Sveiki, mani mylė atsiluociniecai, Power Plus. On ilginės mūsų filmais reakcijas. Jam. Štaka, šiandien bus reakcija už K-pop, vai už korejiešų pop muziku, ir tą teikt. Ja, on šiandien bus grupa reakcija už grupu Seventeen. Ja, on vakar, vakar vēz, vakar iznācis, viņiem jauns var teikt videoklips ar dziesmas nosaukumu. Happy Ending! Pareizi, pareizi, nezinu nosaukumu. Ja, nie. Jums patiks spiežat, patīk abonēt manu kanālu, ja jūs vēlaties, rakstat komentāros, ko jūt mēs. Nākamreiz skatīsimies, jiem skatīties Seventeen Happy Ending. Nu, tāt ko aiziet. Pšk! Ok, labi. Ok, Happy Ending! Happy Ending! Yeah, oh! Uo! Uo! Ok. Kimi ga itsuyo da! Wow! Yeah! Eiga mitai ni sa! Yeah! Seisho no jin no hoho! Ja, tā ir japāņu versija. Es viņu visie vārdus nezinu vēl. Dažiem tikai vārdus. Tiek ir tā kā. Ok. Is it coming to go the Vardam, ok, labi, piedodiet, ja. Ui, kas ir palika, jau gadīgi, ka tu. Man piedziedājums visvairāk pateikt. Nezinu, ko jums man piedziedājums. Vīs, kam es tik bāls? Paštupsim. Man ļoti patika tas videoklips. Kā jums rakstat komentāros? Nu, man ļoti patika tas video.
ko level pastāsts par to video klipu? Ja man viena, viens moments atgādināja kaut kur, tā kā, eho, kaut kur, tas, kur tā viena mašīna aizmugurā stāvēja, vai arī BTS, es visu neatceros, bet es kaut kur esmu redzējusi tādu pūzi, man tā liekas BTS tas bija, vai ne? Manas karsti palika, ja godīgi sakot. Jā, apareiz arā karsti ir. Es patiesu, ko reāli pateikt par to video. Man ļoti iepatikās dziesmā. Ok, bija. Raps tikai mums bija. Tā viss ok. Gaidiet nākamo video klipu šodien augšajā un... Power Plus. Es vairāk nezinu, ko pastāstīt par to video klipu, ja tur ir daudz kas interesants. Vēlreiz pārskatīšu to video. Jā. Vēlreiz jāpaskatās video. Jāpārskatu, var teikt, un jā, jā. Tas bija Power Plus. Atā. Pagaidām atā. Atā. Pšk. Kikazete, kikazete, ai shiteru, shiteru. Ite oshi, ite oshi.